Šobrīd situācija pļaviņās uzlabojas. Gaisa temperatūra turas zem nullas, ūdens līmenis ir krities un līdz zaļajai, jeb normas atzīmē, atlikuši vien 4 centimetri. Skatoties jaunākos datus, šodien norādīja pļaviņu apvienības pārvaldes vadītājs. Pļaviņu iedzīvotāji viņi jau katru gadu vairāk vai mazāk viņi sastopās ar lielākiem vai mazākiem plūdu draudiem, un tie, kas dzīvo aplūdes zonās, viņi jau uz pavasari vienmēr gatavojas tam. Un tā baža, ka lielais ūdens daudzums nāks no Jēkabpils lejā, tomēr cilvēkos arī rada satraukumu. Bet no, būtībā no ūdens mums nav jābaidās, bet vienīgais, kas mums jābaidās no Vižņiem, ka mums upes šaurākajā vietā viņš nenodambējās. Es jūtu līdz cilvēkiem, kas dzīvo krasta malā. Es domāju, ka viss ir stresā un naktis ir negulētas. Nu, ja tagad šitas sasals un neaizies, un vēl februāris sals, un ja būs sniegu daudz, tad brīnumi var notikt. Kā ir katru gadu, arī šogad pašvaldība visām iestādēm pieprasījusi iesniegt rīcības plānu plūdu gadījumā. Zināms, ka vairāki, tostarp mūzikas skola un pansionāts, jau pielāgojušies situācijai, visas mantas un dokumentus pārnesot uz ēkas otro stāvu. Taču Daugava rada ne tikai plūdu draudus, bet arī pārveido krasta līniju, samazinot attālumu līdz ceļa pamatnei. Jau vairākus gadus iedzīvotājus uztrauc arī situācija krastielā. Šeit steidzam būtu nepieciešama krasta stiprināšana. 2018. Gadā projekts tika uzrakstīts, taču līdzekļu trūkumu dēļ no ministru kabineta puses tas tika noraidīts. Tāpēc, ka viņi te paši laikam nedzīvo, tāpēc viņi noraida. Un ko tad te bruks, bruksa jau, tad viņas noviņas nobruks. Te bija tik daudz bērdu vai šitiem bērdiem bija, nu... Varbūt kādi 10 bija, un diezgan daudz vērta bija, a tagad viss jau ir iebrūtas. Kad vecājs tev dzīvoja, tā mamma teica, ka viņš vēl tālu esot gājis, zirgu piesiet ganības. Tālu esot no ielas gājis. Ja te vēl bija grāvis gar krastu, agrāk viss nobrūtas. Liepas ir ar saknēm, tās liepas, ko ielu notur, bet nu, tas ir jau. Kas ir bīstams? Tur metris un tur jātais iela cietē, kuri redzēt šitā. Nu, tā jau karakatūra ir uzlikties trosas novilkta. Nu, kas tur? Vai, kur tā bīstamākā vieta. Viņiem jātais ar steigu, savādās nevar. Ja tuvākajā laikā netiks apturēta krasta erozija, ielu var nākties slēgt satiksmei un riskam pakļautas aptuveni 20 privātmājas. Pārvaldes vadītājs stāsta, ka tuvākajā laikā pašvaldība sūtīs atkārtotu vēstuli Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai, pieprasot izskatīt līdzekļu piešķiršanu krasta stiprināšanai. Ramons Zariņš, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.